Sveiki! Esmu kareivis Macurs, dienēju štābu bataljonā Valsts aizsardzības dienestā. Pirms Valsts aizsardzības dienestā biju satraucies. Vairāk laikam patīkami satraucies. Es īsti nezināju, ko sagaidīt, bet es domāju, ka sliktākajā gadījumā būs maz interesants pieredze. Grūti pateikt, kas tāds viens grūtākais būtu bijis. Nekas nelikās tāds pārāk grūts, bet varbūt lielāko diskomfortu sagādāja pamatapmācības augstajā laikā dzīvot pončo ziemā augstumā. Nācās sakost zobus un pārvarēt. Ar katru reizi nākamo jau palika vieglāk. Noteikti ļoti forši bija piedalīties godsardzes kārtās 18. novembra parādē. Kā arī visas jaunās zināšanas un iemaņas ložmetējnieku kursus arī bija ļoti interesants. Pēc dienesta es plānoju uzsākt studijas un noteikti kaut kur doties strādāt. Iesaku noteikti pēc iespējas ātrāk sadraudzēties ar jaunajiem biedriem un izbaudīt to laiku, jo tas paiet tiešām ļoti ātri. Noteikti nedaudz pietrūks šie 11 mēneši, bet esmu pateicīgs un noteikti nenožēloju, ka pieteicos.